Re, viss ēters ir te! 1949. gada 25. martā no Latvijas uz Padomju Savienības austrumiem izsūtīja vairāk nekā 42 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji. Starp viņiem daudzi bija vēl bērni. Vairākus simtus šo atmiņu ir fiksējusi režisore Dzintra Gekka. Un šobrīd pie lasītājiem nonāk viņas grāmata, kurā publicētas 165 no tām. Tostarp Lidija Svītiņas, kurai izsūtījuma dienā bija 3 gadi. Izsūtīja mūsu uz Omskas apgabalu Cergaski rajons Lotambovka. Izsūtīja mammu ar 3 maziem bērniņiem, tēvu apcietināja. Un pāriem veco māte, veco tēvu, nu visu ģimeni. Vienmēr gribējās ēst, bailes bija iet uz skolu. Bailes bija iet ārā, kad bija ļoti augsti, un nebija ko īsti kājās vilkt. Ojāram Tigulim 49. gada 25. martā bija 9 gadi. Viņš atceras skarbos dzīves apstākļus Tomskas apgabalā, skolu un bērnībai neraksturīgo darba pieredzi. 10 gadu vecumā jau braucu ar vēršiem vedu sienu, ziemu vasarā vārts kopā. Taisais neievis grib daudz Latvijas strādāt, man tevi jāizved uz mājām ir. Ja tie, kas gāja strādāt, tiem devu 150-200 gramu maizi devu dienā. Arī Kaspars Pūc ir viens no Sibīrijas bērniem. Izsūtījuma dienā viņam bija nepilns gads, un pirmie iespaidi par pasauli bija saistīts ar tālo Amūras apgabalu. Vairākas viņa atmiņas jau ir un tiek gatavotas publicēšanai. Šajā grāmatā ir stāsts par to, kā es mēģināju dabūt sev tēvu. Lai man adoptē, viens vietējais zaldāts. Padomu armijas kareivs, bleķa zobiem ar tetovējumu uz krūtīm. Lai viņš kļūtu, man pateikt. Nu, mamma, protams, atteicās. Un es paliku bez tēvu. Katra varoņa stāsts ir papildināts ar vairākām fotogrāfijām, kas reizē ataino arī dzīves apstākļus un cilvēku noskaņojumu. Tāpat grāmata izceļo arī izsūtījumu vietu geogrāfiju. Tie ir Amūras, Tomskas un Omskas apgabali. Par dienu, kad turp tika aizsūtīti vairāki 10 000 Latvijas iedzīvotāji, stāsta arī Dzintras Gekkas dokumentālā filma Tālā zeme Sibīrija, kāpēc 1949. gada 25. marts. Tā būs skatāma šovakar LTV ēterā. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija. Kāpēc?